Re, viss ēters ir te! Sarmīte Cīrule, Rīgas Austrumu slimnīcas vispārējās aprūpes māsa, ir pirmā māsa no Latvijas, kas dodas uz Ukrainu, lai strādātu tieši kara hospitālī vai pat frontes līnijā. Bez darba Latvijā Sarmīte guvusi pieredzi gan Īrijā, gan uz kuģa pie Dānijas krastiem. Ar Sarmīti Cīruli tikās Aija Kīnce. Nē, jūs neesat vainīgi, jūs vienkārši to nezinājāt. Vainīgi būsiet, ja jūs zināsiet un tik un tā to darīsiet. Sarmīte Cīrule smejas savus garšīgos smieklus un atbild uz katru pacienta jautājumu. Šī ir viņas pēdējā dežūra Austrumu slimnīcā. Tālāk viņa palīdzēs ievainotiem ukraiņiem. Vēsturiskais taisnīgums no to, ka Ukraina ir tas mūsu bastions un to nevajag aizmirst. Sarmīte ir nevien mediķe, bet arī teoloģe un mācās vēsturi maģistrantūrā. Manos uzskatos bailes mūs ierobežo. Bailes mums neļauj darboties. Bailes mūs tā kā paralizē un viss jaunā derība, tāpēc arī tiek rakstīts nebaidieties. Piemēram, Jēzus saka mācekļiem nebaidieties, es tas esmu, vai ne, turiet drošu prātu. Viens ir baidīties, otrs apzināties riskus. Sarmīte strādājusi gan ārsta praksē Īrijā, gan uz Dāņu kuģa, kura komanda cēla vēja ģeneratorus jūrā. Viņai nav kara brūču kopšanas pieredze, bet viņa uzsver, ka tādas nav gandrīz nevienam. Kad es uz kuģa strādāju, bija 142 cilvēki, un es biju vienīgā mediķe. Un tad jāuztur cilvēks pie dzīvības, cik ir iespējams, jau kamēr sagaida helikopteri no krasta. Ar to mēs neviens, un es... Ok. Neviens karavīrs arī nav ar to saskāries līdz brīdim, kamēr notiek kara darbība. Mēs oriģināli, mēs neesam radīti karam. Manām mazākām māsām tētis ir Ukrainas, un es ļoti uzmanīgi esmu visos gadus vērojis, kas notiek ģeopolitiskā situācijā. Tas bija gan ar kara Čečenijā, vēlāk ar Grūziju un Ukrainu. Es strādāju par medical officer, kā saka šības doktors, uz kuģi. Un tanī brīdī sākās karš, un tad mēs bijām seši mediķi, kas vēlējāmies jau toreiz braukt. Bet tad likumdošana mums neļāva to darīt, un mums draudēja cietums. Sarmīte neatklāja, kurā vietā strādās, taču ir skaidrs, ka tas būs vai nu kara hospitālis vai pati fronte. Es dodos, neteikšu kur, bet ir viena vieta arī Kijevā, kur notiek taktiskā apmācība. Es būšu taktiskās apmācības kursos, un pēc tam es varēšu doties vai nu uz kara hospitāli, vai kas ir mazliet tuvāk frontes līnijā, bet es do to momentu es tiešām nevēlos teikt. Ja ne Kovids, kurš noķēra pašu, Sarmīte jau būtu tur. Bija doma 1. aprīlī, jo mēs strādāja Covid nodaļā 2 gadus un bija doma, kad no 1. aprīļa tad varētu doties. Ukrainas atbalsts koncertājs saslima ar Covid. Paldies, Ralf Neilon. Un tajā koncertājs saslima ar Covid, tāpēc es nevarēju doties uz Ukrainu, jo man bija vidēji smaga gaita un man bija nepieciešama rehabilitācija. Muļķīgi. Bet nē, tas bija arī labs laiks, kāpēc es neesmu aizbraukus, es varēju arī savu sirdi sagatavot. Lai nav tā pompozitāte, kaut kur ejās, es tur varonu dodos, bet nē, kad tie patiesie mērķi ir daudz savādāk, kur netik daudz es, cik ir Ukraiņu tauta. Uz Sarmītes rokas uztetovēts vilks, un tas esot viņas totēms. Man patīk, ap citu, man patīk izdzīvošana un būt mežā un tādos apstākļos, es arī interesējis. Esmu to darījusi arī Īrijā un esmu to darījusi arī Latvijā. Tā savvaļa, tas man patīk, jā. Es protu labi maskēties. Aija Kīncēns, Kupčs, Latvijas televīzija.